Labdien, cienījamie sporta draugi! Esiet sveicināti hokeja līdzatēji! Atrodamies Lietainājā un Vējainajā Liepājā, kur pēc dažām minūtēm sāksies OptiBet hokeja līgas spēle, kurā otro reizi divās dienās sacentīsies hokeja klubs Liepāja un hokeja klubs Olimp Venta 2002. Vakar dienas Olimp uzvara 4-3 nosvēra. Teikt, savstarpējo bilanci par labu rīdziniekiem. Tagad Olimpam ir 3 uzvaras un 2 zaudējumi. Nu, tā kā Liepājnieki, es domāju, jauksta revanša. Šeit bīstams moments. Uzvar vēlreiz iemetienā Olimps. Ļoti svarīgi vairāk, no, protams, uzvērt iemetienā. Spēle atkal pujacam. Teju visas. Gols! Gribēju teikt, visas 2 minūtes spēlē. Nu, tu nesanāks visas 2 minūtes spēlēt. Nevienādos sastāvos, jo Olimp Venta brīdī, kad vēl līdz vairākuma beigām bija palikuši 30 sekundes. Mača 4. Minūtē atklāja šīs cīņas rezultātu. Pastīsimies vēlreiz. Mainieku zonā. Teju pazaudēja ripu pie zilās līnijas. Uzbrukums var turpināties. Labi piespēle. O, šeit Redliks laukumā arī. Tas uzreiz ir bīstam. Dodas vārt priekšā. Nu, atkal acīgi. Toreiz šoreiz gan neizdodas uzmest pa vārtiem. Liepājnieki spēlē pilnā sastāvā, bet lai arī Olimps negūv vārts, jāatzīst, ka diezgan satraucoši brīži bija. Liepājniekiem tagad tā nav savs. Piespēle vārt priekšā. Paliek ripu zonā. Zilās līnijas tā tiek apturēta. Rikošets un gols! Nu, neesmu pārliecināts, ka Liepājnieki tā bija iecerējuši. Bet rezultāts ir vairāk nekā teicams priekšlaukuma saimniekiem. Un pirmās trešdaļas galotnē rezultāts kļūst 1-1. Nav nevienu vārtu priekšā Mainiekiem, lai pabeigt šo uzbrukumu. Tāpēc tiek spēlēts ar zilo līniju un špagatā efektīvi nospēlē Andrejs Bončs Brujevičs. Piespēle. Mitiens gan varbūt nebija tas bīstamākais šajā epizodē. Metiens! Vēl viens metiens! Pārsvarā jādomā Olimpam par savu vārdu drošību. Nakal kļūdu, nakal presings un atkal pažēlo. Bet būs noraidījums. Aktīvs Anosaus. Laba rips kontrola. Metiens! Atsit Bončs Brujevičs. Vēl viens metiens. Nu, tas varētu tāds viegls uzmetiens. Tur Liepājnieks. Liepājniekas vārtiem gols! Nu, likums sakarīgs gols. Un Liepājnieki savu spiedienu, tā teikt, beidzot pārvērš vārtu gūmā. Otrās trešdaļas 13. Minūtē. Vienmēr aktīvais, nadzīgais Nosaus. Mans kapteiņš Demitars šodien, Šablovskis. Šodien jau 2 punktus gūvis. Mainiekiem, tā teikt, bīstamākie spēki šodien laukumā. Nu šeit. At šeit neiemet Liepājnieku ripu. Un šeit būs vēl viens noraidījums. Asumi arī viens cenšas saglabāt ripu zonā. Otra par varītēm to grib izmest ārā. Nu, sekmīgāk sanāk to izdarīt Liepājniekiem. Nu, riskant spēlē. Un gols, lūko, šis risks deva. Ris noriskēja Liepājnieku un atveda sev golu. 2-2. Lūk, kāds pavērsiens. Šķita jau, ka Liepājnieki ir kontrolēja ripu savā laukuma pusē. Skunovs. Meistarības šim spēlētājam pietiek. Un Pestunovs. Laba piespēle. Saimnieku uzbrukumā. Gols! Un Liepājnieki
panāk savu. Laukumā bija Nīmanis Plānits. Un šķiet Jarovinskis, nu, ja nekas nemainījās, tad šī pirmā uzbrucēja brigāde, kas nāca laukumā pašā sākumā, panāk uzvaru papildu laikā.